Re, viss ēters ir te! Sadarboties vai iet bojā? Vai nu klimata solidaritātes pakts vai kolektīvās pašnāvības pakts? Tik skarbu vērtējumu pašreizējā situācijā ar klimata pārmaiņām pasaulē pašlaik notiekošās ANO konferences laikā ir izteicis organizācijas ģenerālsekretārs Antonio Guterres. Viņš norādījis, saglabājot esošo trajektoriju, pasaules ceļš ved uz klimatēlu. Ko jau pašlaik darām, lai šo trajektoriju mainītu? Par to mēs izveicāsim kustības zaļā brīvība valdes priekšsēdētāju Jāni Brizgu. Jā. Labrīt, labrīt Jāni. Labrīt. Labrīt. Braucam uz klimatēli, gāzes pedāles joprojām grīdā. Šādu mēs formulējumu dzirdējām. Kas būtu jūsu raksturojums pašreizējā situācijā vai līdzīgs, kā Guterres kungs ir sacījis? Jā, nu varbūt Latvijā mēs priecājamies, kad paliek nedaudz siltāks un novembris nav tik augsts kā ierasts. Mazāk būs enerģijas rēķini, bet globāli šīs klimata pārmaiņas rada ļoti būtiskas ietekmes gan uz dabas vidi, gan arī uz to nu, cilvēku dzīvi ikdienā. Un pašlaik jau tiek aplaists, kad gadā vidēji apmēram 300 miljārdu dolāru ir tie ekonomiskie zaudējumi, ko mēs jau pašlaik ciešam. Jā. Ir paredzams, ka šie skaitļi tikai būtiski augs un augs. Tā kā tas, kas notiek ar klimatu, patiesībā rāda arī tādus būtiskus ekonomiskos un sociālos izaicinājumus pasaulē. Jā, nu skaidrs, ka runājot par sociālajiem izaicinājumiem, cilvēki, kuri zaudē savas mājas, izdeguši meži, daudz dažādas tiešām smagas sekas, ko šeit par laimi Latvijā mēs īsti tā neizjūtam, bet tepat nav tālu Eiropā jāmeklē, kad lai to arī visu redzētu. Bet, protams, būtiskais jautājums ir par piesārņotājiem, par lielajām valstīm. Tur ir gan attīstības valstis, gan arī tā dēvētās vēl joprojām, kas ir tā kā attīstības procesā valsts. Arī tā skaitā valsts, kur ar ekonomisko situāciju ir daudz, daudz sarežģītāk un skaidrs, ka tas visticamāk ārkārtīgi maz domā par vidas jautājumiem. Vai ir vispār vīzija un vai ir skaidrs, kā tad panākt, nu, lai tomēr visi solidāri domātu un rīkotos klimata labā? Jā, nu, pēdējā lielā klimata vienošanās bija Parīzē 2015. Gadā, kad nu, visas valsts, kas piedalījās šajā konferencē, apņēmās spērt būtiskus soļus, lai ierobežot klimata pārmaiņas, un mēs 2050. Gadā nepārsniegt 1,5 grādu temperatūras pieaugumu. Daudzas no šīm valstīm arī nu, tās nu, kurām vēl liels ceļš ejams savā attīstības procesā, ir arī paņojuši, ja, ka viņas spēs būtiski soļus, lai mazinātu savas emisijas. Nu, mēs parasti bieži piesaukam Ķīnu, ja, kā tāda liela piesāņotāja, bet jāņem vērā arī, ka nu, lielākā daļa pasaules patērētāji dzīvo šīm ķīniešu ražotajām precēm. Tā kā savā ziņā jau viņi ražo priekš mums, viņi arī ir apņēmušies 2060. Gadā kļūt klimata neitrāli. Pagājušā gada klimata konference Indija diezgan negaidot paziņoja, kad arī viņi ir pieņēmuši tos klimata neutralitātes mērķus un nedaudz vēlāk 2070. Gadā plāno viņus sasniegt. Eiropā mēs esam apņēmušies līdz 2050. Gadam nu, spērt to soļus, kas ir nepieciešami, lai mazinātu tās emisijas, bet šīs ir tikai tādas politiskās apņemšanās. Mēs paskatāmies uz tiem reālajiem darbiem, kas, nu, kas tiek darīti, jā. Tad izskatās, ka nu, valdību vadītāji ar tādu savā ziņā prokrastināciju nodarbojās, mēģinot atlikt tos svarīgākos lēmumus uz vēlāku laiku. Nu, sazemējam ar mūsu valsti, ar Latviju, piemēram. Mēs arī prokrastinējam, ka šo svešvārdu lietojot, ja vilcināmies, teiksim, latviski. Vai ir kaut kāda nu, jau konkrēta pasākumu rindiņa, ko jūs varat uzskaitīt, kas tiešām ir varam sev uz plecu uzsist, ir labi paveikts un tikai tā turpināt? Tādā politikas plānošanas dokumentu līmenī mēs esam pieņēmuši šos lēmumus. Mums ir enerģijas klimata politika izveidota. Mums pašlaik tiek veidota jauna enerģijas un klimata ministrija. Mums ir arī finanšu līdzekļi gan no Eiropas Savienības, gan no pašu fondiem, ja, kas ir tiek ieguldīti ēku siltināšanā, atjaunojamo energoresursu attīstībā. Ja, tagad
šī gada laikā mums ir bijis ļoti strauši lēciens saules baterija izmantošanā. Nu, to gan nevarētu norakstīt varbūt tik daudz uz klimata politiku, kā varbūt ilgošajām enerģijas cenām. Ja? Mēs sākam aktīvāk domāt. Tieši vien varbūt ir vajadzīgs tāds grūdienis kaut kur vēl no citurienes, ne tikai no politiku. Jā, nu tas ir noteikti tā pozitīvā pievienotā vērtība šim šausmīgajam karam, kas šobrīd plosās Ukrainā, ka tiešām cilvēki ir beidzot sākuši arī plašāk domāt par enerģijas alternatīvām. Pavisam īsti sarunas noslēgumā, trīs tādi praktiski varbūt padomi vai ieteikumi no jums paša, no jūsu personīgās tādas dzīves ieradumiem. Ko jūs darat, lai saudzīgāk attiektos pret vidi un mazāk ietekmētu klimatu? Nu, ir trīs lietas, trīs jomas, ja, kas rada lielākās ietekmes uz klimatu. Tā ir pārtika, ko mēs ēdam, un te mums vajadzētu atteikties mazāk izmantot dzīvnieku izcelsmes pārtikas produktus. Ja. Mājoklis, kurā mēs dzīvojam, mums vajadzētu būtiski ātrāk siltināt mājokļus, lai mēs mazāk enerģijas tērētu izpūst vienkārši gaisā. Un transports, kas ir tāda problemātiska joma, mums vajadzētu atteikties no privātās automašīnas un pārsēsties uz sabiedrisko transportu un iet ar kājām braukt ar velosipēdu. Ko no šī visi jūs ievērojat pats? Es cenšos ievērot šos soļus, jā, bet nevienmēr tas ir atkarīgs tieši no indivīda, jā, daudz ko nosaka. Nu, ja mums nav velo infrastruktūras, tad mēs nevaram sagaidīt īsti, ka cilvēki brauks